Gottesdienst ist natürlich verschiedene Paschasale, mit Runayam, Katerilade, wir nehmen Buschokazis, noch jetzt ist der Direktor Sajetz. Nun, das sind Motivis. Weil ja, wir haben immer sehr tintado, Kopa Sajetz, aber gut, vieglāku režīmu un šķiet, ka šodien mums ir ļoti tāda patīkama programma un daļu no tās jūs neko citu Latvijā nevarēsiet realizēt un ieraudzīt, piemēram, Elvādes Lidlauka apmetējums. Tie ir mūsu izpilddirektora asociācijas biedri no Latvijas pašvaldībām. Mums ir asociācija, kurā ietilpst pilnīgi visas Latvijas pašvaldības un mums šodien notiek Lielvārdes novadā ikmēneša seminārs. Šie semināri notiek katru mēnesi, tāds kā šodien Lielvārdē notiek mums ik pa trijiem mēnešiem, kur mēs iepazīstamies tuvāk ar to novadu, kas mums uzņem. Ir uzaicināti arī par konkrēto tēmu valsts institūciju darbinieki, kuras sniedz informāciju izpilddirektoriem. Šoreiz ir tā, ka mums piedalās arī ārzemju kolēģi no trīs valstīm – Čehijas, Slovākijas un Lielbritānijas. Un šie kolēģi arī pārstāv attiecīgo valstu izpilddirektoru asociācijas, ar kuriem ar Čehiem mums ir ļoti laba sadarbība, ar Slovākiem veidojās. Un ceram, ka nodibinātu šo sadarbību arī ar pārējām kolēģiem no citām valstīm. Tiek runāts arī neformālā gaisotnē ar šiem ārzemju kolēģiem par Pasaules izpilddirektoru asociāciju, par iespējamo mūsu dalību šajā asociācijā, sākumā gan izveidojot tādu kā Eiropas biroju, kurā ir kādas 9-10 valstis ir izteikuši tādu vēlmu, ka šāds birojs būtu nepieciešams veidot. Mēs tagad dosimies Lielvārdes novada pašvaldības darbinieku pavadībā apskatīt dažus Lielvārdes novada objektus, gan pašvaldības, gan arī, cik saprot, Nacionālā bruņoto spēku objektu vienu Lielvārdes lidlauku. Ir paredzēts Lielvārdes skolā katrai grupai pusdienas. Pēc šiem apskates braucieniem ar autobusiem mēs dodamies uz Lielvārdes muzeju, kur arī visiem sapulces dalībniekiem tiek pastāstīts par Lielvārdes novada tradīcijām un par šo muzeju. Pie muzeja mums ir paredzēta mūsu visu labi pazīstamo tradīciju svētku Līgu un Jāņu svinēšanas uzsākšana vai pareizāk sakot ielīgošana. Ja nemaldos kādu stundu, kur mēs tiekam iepazīstināt vai pareizāk sakot atjaunināt mūsu atmiņu ar šīm tradīcijām. Un pēc tam atgriežamies Lielvārdes kultūras namā, kur neformālā gaisotnē ir brīvais mikrofons, kur varam pārunāt šodien redzēto un dalīties pieredzē katrs ar savā novadā ar paveikto.